Nu jā, mums bija grūti sākumā, nebija niša. Mēs reklamējām visiem, ka mēs varam palīdzēt ar mārketingu pilnīgi visiem. Un tad, ko mēs sapratām? Mēs sākām iet uz vienu konkrētu auditoriju, ko mēs ārzemēs varam. Un ko mēs vispār darām? Tie, kas varbūt nezin. Mēs Latvijā strādājam ar plaša spektra uzņēmumiem, kam tipiski ir dārgāki produkti, kā Ingusam, kas pārdod mājas, būvē mājas, vai arī citi pakalpojumi, kas salīdzinoši dārgāk. Un mēs viņiem palīdzam ievies procesu, kā piesaistīt klients un viņiem pārdot. Un tad ārzemēs mēs gājām, ka mēs arī varam palīdzēt visiem. Un pret ko mēs atdūrāmies, piesakās pilnīgi pa visām malām cilvēki. Viņi nesaprot, ko mēs darām. Mēs paši nesaprotam, kā viņiem pārdot, un bija galīgi dirsā. Nu, reāli grūti. Mēs tur tērējām katru mēnesi no 3 līdz 6 tūkstoši, un vai nu mēs esam minusā, vai pa nulēm, vai reāli minusā. Nu, kā atcitam vismaz to reklāmu apakaļ, bet realitāte ir tāda, ka mums jāsamaksā pārdošanai, mums jāsamaksā cilvēkiem, kas strādā ar klientiem, un mēs esam rītīgā minusā. Un tad, ko mēs izdarījām? Mēs nonišējāmies uz vienu nišu, un mūsu tā niša, ko mēs izvēlējāmies, bija arhitekti. Vot šitā te. Tā kā konkrēta niša, vot arhitekts, interjera dizainers. Tas mums palīdzēja ko? Reklāma sāk labāk strādāt, pārdošana sāk labāk strādāt, tāpēc, ka Džeki saprata, pa ko ir runa, kam mēs pārdodam un ko viņi grib, vai kas ir viņu problēmas tā klienta. Un tas ļoti palīdzēja, ka mēs nonišējāmies. Arī tiem klientiem, ar kuriem mēs esam strādājuši, kuriem ir teicami rezultāti, piemēram, Čiperparts, kas pārdeva pirmajās trijos mēnešos 50 klientus, kas katru mēnesi sūta rezerves daļas. Viņi dabūja 3 mēnešu laikā no ārzemēm. Viņiem palīdzēja tas, ka viņi zina konkrēti savu mērķa klienta problēmu. Viņi zināja, ka viņam ir tā, ka viņš maksā pa daudz par detaļām. Un tas mērķis bija, hei, gribi ietaupīt 50% tajā izmaksā, kas tev ir liela, nu tur rezerves daļas. Un bum, strādāja. Realitāte tā, jūs gribat eksportēt, jums vajag konkrētu avataru, konkrētu nišu vai konkrētu problēmu. Nu konkrēti, nu tā, ka tur viena izteikta problēma. Tas ir tas, kas mums palīdzēja. Resti nišē savu pakalpojumu vai produktu. Tad, kas lielās lietas, kas mums palīdzēja, mēs ieviesām pārdošanas skriptu, ko es jums arī parādīšu, kā viņš izskatās apmēram. Tas mums ļoti palīdzēja, jo iepriekš mums bija tā, ka katrs runā, ko grib, mauc vispār visapkārt, a tagad ir Džekiem lapiņa, viņi zoomā tiekās, viņiem ir pretī lapa, un viņi tikai runā toču, kā tur rakstīts ir. Nu, toču, kā, like, nu, ļoti līdzīgi, kā tur rakstīts ir. Tad mums palīdzēja, ka mēs piestrādājām pie savu piedāvājumu. Un arī, ja jūs eksportējat, es jums sadzirdēju tev, un arī tev, jums, ja jūs eksportējat, jums ir jābūt piedāvājumam, kurš ir pietiekoši dārgs. Ja viņš nebūs pietiekoši dārgs, jūs varat vispār aizmirst par to. Un arī apmācības pārdot. Ir 100 reizes grūtāk pārdot kaut ko, kas maksā 100 eiro, vai kaut ko pārdot, kas maksā no 5 līdz 100 tūkstošiem. Šito ir grūtāk izdarīt. Tas izklausās dīvaini, bet to ir grūtāk izdarīt. Trust me, it's grūtāk izdarīt to. Pa 5 būs vieglāk nekā šito izdarīt. Ilgtermiņā. Saprot, te ir runa par ilgtermiņu. Ja jūs, jebkāds no jums šeit ir Beyoncé, vai tur Kenny West, vai vienalga tie populāri cilvēki, kam ir tur miljons plus follower, jums šitas sanāks. Bet, ja jums ja nav tas, tad dirsā būs ar to. Nu, būs vēl grūti. Jā, es varu palamāšos. Jā, nu, būs grūti. Tas tiešām. Tas vienkārši, es redzēju, esmu tik daudz reizes, ka es vienkārši varu atkārtot. Tad vēl mums, kas palīdzēja. Mēs sākām skatīties ierakstus no tikšanām. Un mēs sākām uzlabot procesu gan individuāli, gan arī ikdienas komandu treniņi. Tas mums ļoti palīdzēja, lai mēs sāktu pārdot. Tad pārdošanas beigās šitā bija milzīga lieta. Ja jūs tirgosiet ārzemēs, ārzemēs klients jums saka, man vajag padomāt. Jūs teikt, nu labi domā, tas cilvēks nekad vairs nebūs pieejams pārsvarā. Latvijā tev saka padomāt. Citreiz tas ir reāli, vajag padomāt, pazīst, nākšu dienā, viņš tev pacels, runās, būs dīls. Ārzemēs tas čist tā nenotiek. Tur ir jābūt kaut kādai vienošanai, kaut kādai lietai. Mūsu gadījumā tas ir depozīts, tas ir pirkums, tas ir kaut kas. Viņš paraksta kaut ko, tas ir konkrēta lieta, notiek mītinga beigās. Kaut kas konkrēts. Tad, kas vēl palīdz kā bonus, tas ir e-pasta mārketings un video saturs. Tas ir ļoti grūti to darīt ikdienā, ir regulāri sūtīt 2-3 e-pastas nedēļā, bet tas palīdz. Tas ir grūti, bet tas palīdz. Tas tiešām palīdz. Tad reku reāls piemērs mums matemātikas, ko jūs varat redzēt. Mēs investējām februārī 5 000 eiro
80% dabūsim atpakaļ pēc kaut kādiem, nu, realitātē 2-3 mēnešiem, ātrāk nenotiek. Mums bija pieteikumi tie potenciālie cilvēki, 288, tikšanās demonstrācijas 63, jauni klienti 12, nauda no jauniem klientiem 43 tūkstoši. Atdev ir OK, šis dar. Ja? To var darīt vairāk, vairāk, vairāk. Lai jūs saprotu, kad es nu, kaut ko saprotu no šitā, ko es stāstu. Tad ir pirmā lieta, lai to vispār darīt, nu, lai to vispār sāk darīt, jo es esmu te 9 lapi instrukcijas sagatavojis jums. Jums ir ļoti svarīgi, jums pašiem ir jābūt nodefinētam skaidram mērķim, ko jūs pie velna gribat. Ko es ar to domāju? Cik klients, partneris, izplatītājs iegūt mēnesī vai piesaistīt mēnesī? Cik naudu apgrozīt mēnesī no tiem klientiem? Cik peļņu? Un reku te ir piemērs, kā izstāst, ka jūs to nodefinējat. Un šitādi te jūs varat katrs uztaisīt sev, lai jums vismaz ir, uz ko jūs ejat uzlikts. Un te var redzēt, ka piemēram uzlieku, nu, mūsu gadījumā, rekurtur, produkts 1, produkts 2, šitie latviešu produkti, ingliešu produkti, esošie klienti, tad izmaksu struktūra. Šis nav tā, kā mums tagad ir. Mums tagad ir dalīts ar 2 un bišu vairāk. Nu tagad, tas ir mūsu mērķis, es arī izvirzu mērķi sev uz priekšdienām, ne? Un šitāds izstās, te ir izmaksu pozīcijas. Un reku pats galvenais, kas ir peļņa. Un jums jau tāpat jāizdara. Jūs arī tie, kas pārdodat liels produkts, jūs jau zināt, cik jums vidē paliek pāri, un šitas ir laba tēma. It īpaši, šitas viss, ko es jums rādīšu, stāstīšu, ļoti labi strādā, ja jūs pārdosiet high ticket. Nu, dārgi. Ļoti, redz, ka lēti ar šitām metodēm super neiespējami gan izdarīt šo tevi. Un arī visi tie, kas jūs pārdodat šeit, visticamāk, jūs varat arī pārdot dārgāk, nu, 100%. It īpaši tev. Ar to Power BI tu varētu pārdot viņu pa... Es zinu, kas pārdot Pipedrive integrācijas uzņēmumiem pa 20-30 štukām. Jā, tā kā Power BI mierīgi var. Tā, šitā izstās salikts mērķis. Tad, OK, pirmā lieta, kā jūs teicu, kā šitas te, kā sākt eksportēt. Pirmais, saprast mērķi. Otrais ir saprast to, kad ir kaut kāda izmaksu struktūra tam visam, ko es jums rādīšu. Mēs palīdzam, un šis seminārs ir vairāk par maksas metodēm, kas ir Google reklāmas, YouTube, Google, webā vai sociālajā mediā, kā piemēram Facebook, Instagram, TikToks. Un citi, tur ir arī citi. Bet nu tie mēs neiesim tādās detaļās. Reālais, par ko jums jādomā par to, cik izmaksā pieteikums. Pieteikums ir cilvēks, kas izrāda interesi par jūsu pakalpojumu, atzīmējot, ka viņš grib viņu nopirkt, viņam interesē tas katalogs, viņam interesē tavs produkts, viņš grib saņemt cenu, tas ir pieteikums, ja? Lai mēs esam skaidri. Tad mums ir svarīgākā izmaksa maksa par demonstrāciju, par tikšanos, tad mums ir maksa par reālu darījumu, un ko nezinu maksa, cik man izmaksā dabūt to darījumu. Un tad man ir pārdošanas cilvēku vai komandas izmaksa arī. Nu, es tev, ja jums kāds runā tikšanās, vai jūs tie paši esat, vai jums ir pārdevējs, cik jūs maksājat komisijās, tas arī jāņem vērā. Un tad ir vidējā izmaksa reāli ārzemēs, lai iegūtu klientu, viņa būs diapazonā no 200 eiro līdz 1000 eiro. Tāpēc es teicu, ja es pārdodat kaut ko ļoti lēti, jums šitas vispār nav jēga to pat domāt. Tas nav jēga vispār, pat iet iekšā. Jo mums eksportējot uz Eiropu, Ameriku, UK, Austrāliju, klienti ieguva ir apmēram 3 līdz 10 reizes dārgāk nekā Latvijā. Mums pašiem. Un mēs to jau tā darām jau tādā labā līmenī, tā kā, zini, nav tās sūdīgi, tas nav sūdīgi. Un tas klienti iegūst kalkulātors, jāsaprot tas, ka visur ir matemātika. Un šitā izstās matemātika. Un tā es paņemšu savu foršo klientingus. Cik maksā produkts, pasak man? 1, 2, 3. Nu, vot, reku ir matemātika. Ja mēs laikstu uz Skandināviju, kur cilvēks piesakās uz katalogu, šīs te izmaksas varētu būt 5 eiro. Kas šeit ir? Te ir ienākuma sadaļa. Te ir izdevuma sadaļa un te ir starpība, restīvi peļņas sadaļa. Ja laist uz katalogu reklāmas ārzemēs, pārdošanas procents varētu būt 1 līdz 3%, nevairāk, sicamāk. Ja jūs laižat uz katalogu, nevairāk, tas jau var būt labi. Reku, piemēram, ielietas, piemēram, 10 tūkstoši, 1, 2, 3, piemēram, 10. Tas būtu nu, labs procents. Protams, ir daudz mājas, bet nevar uzražot, bet pieņemsim. Labi, paņemsim mazāk, 5, piemēram, 1, 2, 3. Rekur. Ar katalogu tu investē, oj, viena nula pa daudz, tu investē 55 tūkstoši, tev pieteikums maksā 5 eiro, kas ir reāli izdarāms ar katalogu. Un 1% no cilvēkiem pērk. Tev ir no 100 tūkstoši pieteikumiem 10 nopērk. Rekur, matemātika ļoti laba. Maksa par darījumu 500. Kā vēl var darīt? Vēl var darīt tā, kad ir garāki tuneļi, es jums arī parādīšu to un pastāstīšu, bet ir tā, ka cilvēks piesakās kaut kur, un tad ir nākušais solis, ieplānot tikšanos.
Tā kā Ingusam arī mēs palīdzam tikšanās bukot. Reāli tikšanās, kas grib kaut ko tur nopirkt. Tad es tev pajautāšu, Ingustā, ja tev ir tikšanās, kā tu domā, no cik tikšanām tu varētu vienu darījumu noslēgt? Vai kā tev ir bijis līdz šim pieredze? Jā, līdz šim ir bijis tā, ka no vienas kampaņas ir divi darījumi. Un cik tev tikšanās vajadzīgs, lai viena dabūtu? Jā, viena kampaņa ir apmēram, nu, rupreģināt 150 Zoom un telefonu tikšanās. 100, 150 un 2. Tas ir izreikināšu. 100. Jā. Ņemsim 2%. Esi 102. Nu, nepsim. Jā, nu reku ir. Reku ir. Ja laiš šitā, reku varat redzēt. 100 tikšanās, 2 pirkumi. Ja mēs optimizējam tikai uz tikšanos, varētu būt tā, ka viena tikšanās izmaksā 50 eiro, ja dara visu labi. Ja dara visu labi. Un reku varat redzēt. Maksa par reālu darījumu 2,5 tūkstoši. Tā reāli varētu arī būt. Nu, varbūt. Es nezinu. Es pieļauju, ka Latvijā domāju, lētāks ir, bet ārzemēs toču tā varētu būt. Latvijā, es domāju, ir lētāk, ne? Jā. Bet, nu, tagad iet uz ārzemēm, būs dārgāk. Noteikti. Reku varat redzēt. Un tāpēc, ja ir tā matemātika tik laba, ja tu pārdod dārgi kaut ko. Kaut tur ir 2% pārdošanas, viss strādā. Bet arī nav jābūt 60 tūkstoši, varbūt arī mazāks tūkstoši tur. Jā. Šito es parasti rādu, tā, kad es saku cilvēkiem, kas grib darīt to, ko es daru, es saku, nedarīt to, ko es daru, tas ir vieglāk šito darīt. Nu, piemēram. Bet labi, nav runa par to. Tā, ejam uz priekšu. Bezmaksas metodas, kā dabūt arī tos pašus klientus, ir augstie e-pasti, augstie zvani, ātrais ieteikums jums visiem. Ja jūs gribat to darīt, tas strādā. Jums ir vajadzīgs SDR cilvēks, kas ir Sales Development Reps, kurš zvanīs, runās, tikšanās. Lietotne, ko es iesaku visiem izmantot, ja jūs gribat to darīt, ir Luša. Es to parādīšu, es viņu jau. Luša šitāds te. Mēs izmantojam, esam reāli dabūjuši darījums, bet šis strādā tieši tikai tajā gadījumā, ka jums ir B2B pārdošana. Ja jums ir B2C pārdošana, šis nestrādās, bet jums ir B2B, šito varat izmantot. Šitas ir daudzreiz pat grūtāk nekā maksas reklāmām, bet šitas ir lētāks risinājums, kas maksā kaut 100 eiro mēnesī un varat dabūt konkrēt uzreiz telefonu numurs, e-pastus, lēmumu pieņemēs. Jā, tas ir tāds īsais padoms, jā, par Lušu. Tad, kas ir vajadzīgs, lai sāktu eksportēt? Sāksim ar to. Vissvarīgākā lieta, kam jums jābūt, ir jābūt jums piedāvājumam. Kādi ir piedāvājumi veidi un varianti? Tātad, jūsu piedāvājumi varianti varētu būt sekojoši. Piesaistoši materiāli, e-booki, gaidi, katalogi, surveijas, quizi, reporti kaut kā, tas ir viens variants. Otrais ir bezmaksas sarunu, konsultācijas, saņem labākās cenas piedāvājumu. Tad trešais ir pilna produktu pakalpojuma pirkums ar kaut kādu īpašo pievienoto vērtību. Kad tu reklamē uzreiz, cik viņš maksā, ieliec kaut kādu, nezinu, tur māja plus tev basēns klāts, nezinu, tur vienalga, vai jums klāts, es nezinu, kaut kas. Tad mums ir atvērtās durvdienas pasākuma, tā kā šīs piemēram ir. Šī reklāma, uz ko jūs reaģējāt, bija pasākums. Tas ir šīs ceturtā D variants. Tad E variants ir antipiedāvājums, bez atlaides pēc vairāk saņem mazāk. Tas ir antipiedāvājums. Un jūs domājat, kāda atšķirība tiem pieteikumiem? Nu, atšķirība pavisam vienkārši. Reku ir attiecība, ko es jums parādīšu. Respektīvi, ja mēs šeit skatāmies, te ir klienta acīs vērtība, iedošams ātri piemēru. Šeit ir lielāka vērtība, šeit ir mazāka. Bezmaksas e-grāmata par to, kā uzbūvēt savu sapņu māju. Vērtība milzīga, bez maksas. A šeit būtu pēc pat 100 eiro konsultācija, kuras tev parādīšu, kādu māju tev vajag. Klienta acīs, tam ir lielāka vērtība. Viņš vairāk to grib. Ir lielāks tā saucamais pieprasījums. Restīvi, vairāk cilvēku to gribētu par to summu, ko tu piedāvā. Restīvi, kaut kas ir maksas, tas ir netik forši, kā kaut kas bez maksas. Nu, in general. Tas, kāda tīpa klientu nāk, tas ir cits jautājums. Un rekuģi tā attiecība. Pieteikuma cena būs dārgāka, jo jums būs sliktāks piedāvājums. Antipiedāvājums ir visdārgākais. Restīvi, nekādas reklāmas, nekāda ieguma, nekāda bonus, nekādi tur vienkārši pēc. Mums maksā maika štuka eiro pēc. Un ir cilvēki, kas pirks, bet tipiski viņi būs mazāk nekā tie, kas nepirks. Ja? Un tad šo tu varat saprast, kā jūs varat mazināt to cenu, cik maksā šis pieteikums. Jo tas ir būtiski. Ko mēs esam ievērojuši? Bieži vien labāk ir izvēlēties dabūt lētākus pieteikumus, lai jums ir lielāks apjoms,
lai jums ir lielāka iespējamība, ka būs cilvēki, kas ir gatavi uzreiz pirkt. To mēs esam ievērojuši. Tāpēc mēs laidām reklāmas tur piesakas maksas konsultāciju, un mēs laidām tās. Dienas beigās mums vairāk enerģija vajadzēja veltīt tam, kur nāk vairāk pieteikumi, bet tur bija lētāk dienas beigās viss process. Viņš bija lētāk, nu es tevi izmaksas bija mazāks. Ja? Tad ejams priekšu. Ko tad jums vajag nākšu izdarīt? Jums vajag izvēlēties konkrētu mērķa auditoriju. Kā to izdarīt? Jūs varat izmantot esošā klienta tipāžas vai datubāzes, jums jau ir varbūt jau klienti bijuši. Tad jums ir obligāti jāizvēlas un jāsaprot, kurās valstīs jūs gribat iet, kādos reģionos, kādās pilsētās, kādās vietās. Mums ir klients, kurš grib reklamēties tikai ostās. To arī var izdarīt. Par konkrētu rādīt reklāmas tikai ostā. Tad ir jāsaprot, kādā valodā runā klients. Viņš runā angliski, viņš runā skandināviski, viņš runā latviski, kādā viņš runā. Tad vēl būtiski lieta, ko darīt, pirms jūs laižat reklāmas, ir konkurenta izpēt. Respektīvi saprast pieprasījumu, jo to var izdarīt pēc Google trendiem un vēl pāris fičām. Un vēl ir būtiski saprast, ko konkurenti tavā tirgū piedāvā un kā viņi to piedāvā. Ir dažādi spiegu instrumenti, kā var redzēt, ko jūsu konkurenti dara ārzemēs. Lai jūs varat saprast, okay, ko darīt, ko nedarīt, kāds izstās, kā nesnīstās. Tad vēl ir būtiski saprast, kas ir pircējs. Daudziem no jums pircējs nav tas, kurš maksā. Nu, restīvi, who is the decision maker vai who needs to approve this to make a decision, right? It's many people usually. Ja, tur varbūt vairāk cilvēki iesaistīt. Tad trešais punkts. Mēs iesakām pēc tādas metodas, ko mēs esam paši izveidojuši. Viņa saucās Vilka metode taisīt reklāmu materiālus. Un kā viņus taisīt? Viņus tais balstoties uz piecām lietām. Viņus tais balstoties uz veidu, kā tiks iegūts rezultāts. Iedošu to piemēru. Tā būs meistarklases, tas būs izaicinājums, tas būs moduļu karkas mājas, kas būs veids, kā viņš dabūs to, ko viņš grib. Tad iemesls. Kāpēc man tagad pieteikties? Šogad ir, nu, ir palikuši tik un tik vietas, Valentīna dienas īpašais piedāvājums, Jāņa īpašais piedāvājums, gada izpārdošana. Iemesls, kāpēc tagad kaut ko darīt? Tad trešais laiks. Cik ilgā laikā tu vari iegūt rezultātu? Piegādam, uzstādam, uzbūvējam 4 mēnešu laikā. Piegādējam, uzstādām nākušajā dienā. Cik ilgā laikā tu vari dabūt rezultātu? Ja pārdod Excel apmācības, apmācīsies Exceli 3 nedēļu laikā. Būs Excel guru. Tad klients. Kas ir tavs mērķi klients? Jūs viņu varat uzsaukt uzreiz, piemēram, smagi strādājuši skandināls, es nezinu, es tieši domāju. Vai klients manā grimā ir arhitekta. Es rādu reklāmās arhitektu. Un es tikai redzu, pirmais arhitekts. Un viņa asociē ar sevi, ja zinu, ka viņš ir mans mērķi klients. Tad mēģis, ko mans klients grib, kas ir viņa sapnis vai lielākās problēmas, o ko viņš grib. Piemēram, tev grib uzbūvēt savu sapņu māju, nu, kas vēl varētu būt. Gribi nopelnīt miljonu, gribi tur, nezinu, apgūt Excel, lai visiem taviem kolēģiem skaužu, cik labi tu to saproti. Vai gribi somu, kas ir tur, nezinu, visas draudzenes atskatīsies un jautājas, no kurienes dabūja. Jums jādomā, ot ko viņi grib. Tad nākošais. Piebilde. Secība var būt dažāda, nav būtis secība, bet ir jābūt vismaz diviem faktoriem. Vismaz diviem. Iedošu jums ātri vēl pāris piemērus. Te ir piemēri. Un šito visu ir pielāgot arī ārzemēs, angliski, vienkārši tie piemēri. Tā. Tā, piemēram, pērkot 2 biļetes 3. biļeta dāvanā, 6 nedēļa kursu mūziķiem, kā spēlē klavieres acīm ciet, demonstrācija, kur uzlabot pārdošanu par 10% nedēļas laikā, ēšanas plāns IT speciālistiem, kas palīdzēt sēžot pie datoru nomest svaru, darbnīca māmiņām, kā iemidzināt mazulu 3 minūtēs, un tā tālāk. Šis ir tas piemērs seksīgiem virsrakstiem. To pašu vajag darīt arī ārzemēs. Ja jūs gribat, lai reklāmas nes naudu, nevis ir izdevums visu laiku, kā lielākā daļa tas ir. Ja? Tad, ejam tālāk. Tad, kad jūs esat izdomājuši savu piedāvājumu, tad, kad jūs esat sapratuši, kas ir jūsu klients, un tad, kad jūs esat izveidojuši normālu, reālu, karstu piedāvājumu pēc Vilkuma, un to var darīt arī e-komercijā, jums ir ceturtais solis, kas ir sagatavot reālas kampaņas, ar kurām jūs varat iet ārā no, nu, tur, ko jūs darat. Rekomendētais, ar ko sākt, ir 100 € dienā, ne mazāk.
Var, protams, sākt ar 50 eiro, bet tas nav rekomendēts. Mazāk par 50 točno nav vispār jēga par to darīt. Nu, ļoti, nu tiešām, tur nav jēga. Ja tā nav lietu, ja tā ir lietu, tad tur ir mazāk. Bet ja tā nav lietu, tad vajag vairāk. Runa ir par Max reklāmām. Te nav tikai, viņiem visiem tā platforma specifika viņiem būs ļoti līdzīga. Neatkarīgi, vai tas ir YouTube. YouTube vēl vairāk vajadzētu. Ja tu gribi YouTube notestēt, vai tur strādā viss kaut kas. Bet vajag vairāk. Jā. Tad ir pēc apmēram pirmajām 5-7 dienām kaut ko jūs varēsiet saprast, un tad jūs varat pielāgot apjoms. Es tie palielināt, samazināt, dublēt, mainīt, skaties, kas notiek. Tad auditorijas jūs izvēlaties pēc kādiem kritērijiem, pēc demogrāfijām, pēc rīcībām, pēc interesēm un datubāzi, ja jums ir. Ja jums ir, piemēram, klienta datubāzi, jūs varat importēt to iekšā datus un dabūt līdzīgus cilvēkus tiem cilvēkiem, kas reāli pirkuši vai kas var nopirkt. Demogrāfiskie dati, kur viņš dzīvo, cik viņš vecs, cik viņam kāds viņam dzimums. Rīcība dati, viņam ir iPhones, viņš ceļo bieži, viņam ir bērns, viņam nav bērns, viņš ir precējies, nav precējies, UTT. Intereses, viņam patīk meitenes, viņam patīk hokejs, viņam patīk futbols, viņam patīk, kas viņam patīk? Intereses, ja? Kādām lapām viņš seko un tā tālāk. Reklāmām arī mēs iesakām, ka jums ir vairāki veidi, kā jūs reklamējat nu, tā kā to piedāvājumu. Resti dažādi tie virsrakstu veidi obligāti. Tad reklāmas sākumā viņas mēs iesakām laist caur pieteikumu ģenerēšanas procesu. Tas nozīmē bez mājaslapām, bez landingiem, laist vienkārši, lai cilvēki redz reklāmu, viņi var ātri pieteikties, viņi piesakās. Jums no sākuma vajag validēt pašu piedāvājumu, lai viņš saprot, ka šitas reāli viņu uzrunā. Pēc tam, kad jums ir validēts piedāvājums, jūs pārējat uz 2 soļu pārdošanas tuneli. Kā tas izskatās, tas būtu apmēram šitā. Es jums parādīšu. Viņš nāk, viņš redz piedāvājumu, viņš piesakās un viss. Viņš redz piedāvājumu, o, nosties, uzzini. Viņš spiež, aizpild formu, piesakās. 2 soļi, ir paldies labi, viss. Bet to dara tikai, kad jūs zina, kurš strādās. Ja jūs esat ļoti pārliecināti, ka jūs jau uzreiz zina, tad varat uzreiz, bet tipiski redz, kurš ir pārliecināts uzreiz. Tad ejam uz priekšu. Jums vajag sekot līdz atdevēji. Investētiem reklāmās vajag sekot līdz pieteikumu skaitam, vajag sekot līdz, cik izmaksā tikšanās, vajag sekot līdz pārdošanas procentam, cik no tiem, ar kuriem jums tiekaties, vai jums Zooms ir, vai tikšanās, cik no tiem reāli kaut ko nopērk vai pasaka jā. Jums jāseko līdz klientu skaitam un pašam galvenajam atdevēji, vai jums ir plus vai minus. Reklāmas, lai menedžētu, jums tas jādara katru dienu pārbaudes un jāpierakstas atsakošanas tabulās, ko varbūt jums parādīšu, varbūt nevajag, bet jāpierakst tabulās, obligāti tabulās, nu, kur jūs reāli to pierakstat. Tad jums vajag katru mēnesi ieviest un dot iekšā jaunas kreatīvas, jaunas bildes, un ja pat biežāk, tad vēl labāk. Tad jums kas jādara? Ir jāslēdz ārā nestrādojošās auditorijas vai nestrādājošie piedāvājumi. Tad jums ir tie, kas strādā piedāvājumi vai auditorijas, tie jums ir jādublicē. Tad jums ir jāsako līdz vēl dažām vadlīnijām, ko es neskaitīšu, ka tas nav jēga. Kā izskatās tas testa periods? Ļaujiet mums parādīt jums. Reku izstās testa periods. Tā kā jūs laižat reklāmas, tas izstās šādi. Jums, respektīvi, ir 100 eiro dienā. Jums ir viena kampaņa, kurai ir, ņemsim piemēru. Man ir viens piedāvājums, izvēlējos nu, tur e-grāmatu vai katalogu. Un man ir 5 dažādas auditorijas. Tur viena auditorija Zviedrija, viena Somija, viena tur Dānija, bla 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 bla. Katrā auditorijā man būtu pa 20 eiro dienā. Un tad katrā auditorijā, katrā no šīm, man ir 4 reklāmas, kas atšķirās ar vienu lietu. Vai tas ir virsraksts, un viena tie paši bilde vai video un teksts, vai atšķirās kreatīvs. Te, piemēram, kreatīvs atšķirās. Un katrā, tad sanāk vienlaicīgi jūs laižat 5x4, vienlaicīgi, viņas iet vienlaicīgi, ja? Uz dažādām auditoriem. Kā vēl var darīt, ja jūs auditoriju, jūs sakat, nē, auditorija, man ir viena auditorija, es zinu, kas viņi dzīvo Skandināvijā, viņi šitie cilvēki, vai ko datubāze man šitie. Tad es ieteiktu jums vienkārši taisīt 5 dažādas variantas piedāvājumiem, kas var atšķirties ar kaut ko, lai ir pirmā auditorija, pirmais piedāvājums, pirmā auditorija, otrais piedāvājums, pirmā auditorija, trešais piedāvājums. Sapratāt to? Kā notiek pārdošanas process? Pārdošanas process
Pirmais punkts ir, jums ir pēc iespējas ātrāk jābūt procesam, kā jūs ar viņiem sazināties. Tajā brīdī, kad pie mums piesakās klients, viņš saņem uzreiz e-pastus no mums. Mēs saņemam paziņojumu Slackā, kas ir mums tāds tā kā čats, tā kā WhatsApps. Mums atnāk paziņojums, hei, tur Mārtins vai Džeims pieteicās. Tad mums ir sagatavs e-pasta un WhatsAppa sagatavs, ko mūsu kolēģi izmanto uzreiz. Jo pie mūsu pārdošanas procesa, un jums visticamāk ļoti daudziem būs tāds pats, mūsu process ir tāds. Mums nāk tie pieprasījumi. Mūsu numur viens mērķis ir ar viņu iebukot viens uz viens tikšanos. Un pēc tikšanās mums ir piedāvājums, un viņš ir klients vai nav klients. Mūsu process pavisam vienkārši. 95% jums tāpat ir. Neskaidot Kristīnu, kurai ir, un vēl viena Kristīna, kurai ir e-veikals, tur ir savādāk. Tur ir vienkārši reklāma, viņš pērk vai nepērk. Tur nevajag nekādu. Nu, tur nevajag šito visu procesu. Ja? Šis seminārs pielāgots vairāk tā kā Ingusam, kas būvē mājas. Tas ir būtiski. Ja? Un tad ir tās aktivitātes, ko mēs darām un kā tas izskatās. Restīvi, tajā dienā, kad viņš piesakās, ja viņš piesakās pirms pulkstens 12, mēs viņam tajā dienā divreiz zvanīsim, plus būs e-pasts vai WhatsApps viens. Ja viņš nepaceļ, otrajā dienā arī viens zvans, e-pasts, WhatsApps. Trešajā dienā, ja nepaceļ, ja viņš pat, ne, ja viņš paceļ, tad nē, tad ir nākšie soļi. Bet šis ir, ja neceļ, ja cilvēks neceļ. Tad mēs trešajā dienā atkal tas pats, viens zvans, viens e-pasts, ceturtā zvana, viens zvans, viens e-pasts, piektās viens zvans vai e-pasts. Zvans WhatsApps vai e-pasts, tas var būt tas pats. Šeit mums ir sagatavs, ko mūsu cilvēki sūta. Mums ir jau sagatavs, ko vienkārši viens klikšķis aiziet, viens klikšķis aiziet. Un daudz ko mēs automatizējam, lai jūs saprotat, tas nav tā, ka mēs tur, mums ir piezvanīt klikšķis, aizsūtīt e-pastu, divi vai trīs klikšķi, nu, lai jūs saprotat, tas nav tā kā tur spiest numuru, tur meklēt. WhatsApp vienīgi nevar šitā izdarīt, tas gan, no WhatsApp nevar. Ar SMS tajā mēs atradām, kā var. Mums ar mūsu CRM to var izdarīt, bet mēs vēl nedarām to, bet WhatsApp to nevar izdarīt. Nu, WhatsApp ir bišķi tā kā iekopē, ieliec, aizsūt. Vai arī, ja mums ir tā saraksts, mums ir jāsaglabā viņa numurs, tā piemēram zvana, tad paņem to ziņu un nosūt. Tas bišķi sarežģītāk. Tur vairāk klikšķi. Bet viņš tie pārēcāk, tas ļoti ātri noteikti. Nav tā, ka tur kaut kāds long process. Tad, ja mēs klientu sazvanam, mēs ar viņu plānojam tikšanos. Un mēs plānojam tikšanās caur kalendliju. Caur kalendliju. Kas izskatās šādi. Kas izskatās šādi. Šitā te. Mēs katram mūsu pārdošanas kolēģim ir savs kalendārs. Un viņam vienkārši plāno šādi tikšanās. Runā pa telefonu cilvēku, tu varēsi šodien rītā parīt, viņš saka šodien, varam 5, 6, blablabla, viņš spiež šitā, un šeit aizpildi informāciju. Ja? Un te arī mums ir kāds īpašāks process, kā mēs viņus kvalificējam. Mēs vienu lietu, ko mēs sapratām, mēs tagad ļoti uzsvar liekam pa tām finansēm, ka mēs negribam tikties ar cilvēkiem, kam varbūt nav tās finanses. Mums ir vairāk jautājumu, kā mēs cenšamies to izfiltrēt. Lai tas, kas tiekās, lai netērē daudz laiku, tas ir būtiski. Ja? Šitāds izstās. Šeit mēs ieplānojam tikšanos, kas notiek tālāk. Klients saņem apstiprinājumu e-pastu uzreiz. Klients saņem e-pastā 3 atgādinājumus par šo pasākumu. Mēs esam izdarījuši 24 stundas, 3 stundas, 1 stundu pirms notikuma. Un viņš saņem 3 SMS. Man liekas, 15 minūtes pirms, stundu pirms un 24 stundas pirms tikšanās. Un viņš saņem vēl, bet šito es jums rādu, kā mēs daram, jums to visu nevajag noteikti, bet viņš saņem arī pre-call guide, kas izstās šitā. Viņš saņem vēl šitā dokumentu, kas izstās šitā. Tā kā, ko tev vajag zināt pirms tikšanās? Te ir iepazīšanās, te ir video, te ir, ko mēs daram, atsauksmes, ko mēs esam izdarījuši, mēs tur 1000 plus kompānijas, tur cik valstīs, tur atsauksmes. Nu, mēs šito sūtām, lai viņi ir tā kā these guys are real deal. Nu, tā kā, ka nav nekāda mīkstie. Tā mēs tādu sūtām. Bet nav obligāti, ja? Tas nav obligāti. Tad mums ir tikšanās. Kā notiek tikšanās? Mums tikšanās, pirms tikšanās, katram cilvēkam, kas pārdo, viņam ir tāds maz rutīna, kam viņš iziet cauri, lai sagatavotos. Jo mēs esam šobrīd tādā punktā, ka mēs cenšamies one call close, kas nozīmē pirmajā zvanā, mēs mēģinam noklozot līdz galam. Ja
mēs zinām, ka klients nav neko redzējis. Tikai tur pieteicās, nenosties video, prezentās nav redzējis, tad varbūt mēs nemēģināsim one call close, mēs mēģināsim divos zvanos viņam pārdot. Ja jūs pārdot produktu maksā tur 100 plus 1000 vai 20 plus 1000, jums varbūt vajadzētu 2, 3, 4 tikšanās noteikt. Nu, tur bišķi garāk noteikt procesi ies. Bet kā mums noteikt tā pārdošana? Mums ir principā 11 daļas. Pirmā daļa ir, kur mēs uztaisam bišķiņ attiecību būvēšanu, kas ir building rapport with the client. Then the second thing what we do is we set the agenda and we tell him what's going to happen on the call. And we actually say to him, you have to make a decision at the end of the call. Is that fine with you? He says, yeah, no problem. Let's go. The third part is we try to understand why the client came to us. Why the hell is he here? Next part, we need to understand their current situation. What's their business like? What's their marketing like? How do they sell? What they sell? What services? At what price point? Etc. The next thing we want to understand and kind of cause self-inflicting pain. What does that mean? When he says, I'm doing 10K a month, we ask, how long have you been stuck in this position? He says, I have been here like 2 years. We're asking him, how does that make you feel? Inflicting some emotional feelings into that, like emotional things. The next thing, we try to understand their desires, their goals. What does the client want to achieve? So we understand they're here, and we ask them, what do you want to achieve? What's your goal? For home building, it could be the same. Like, where are you living right now? Apartment? Why do you not want to stay in an apartment? Oh my God, my neighbors. Oh my God, I have to pay rent. I want my own house. Okay, cool, understand. How long have you been struggling with this? Oh my God, 10 years thinking about it with my wife. Okay, what's your dream house look like? Why in that location? Oh, because it's the best location. How would your wife feel if you moved to a house, your own house? My wife would love me. I would be so happy. Interesting. Okay. You get what I mean? This is what I mean, right? Then next, we acknowledge the gap. So this means we are stating something like this. So Ernest, I understand currently you're doing 50K a month. You want to get to 100K. And I understand the biggest problem is X, Y, and Z. And you wanted to do it in this kind of like new strategy, which we talk about. Is that correct? He says, yes. I say, hey, Ernest, can I show and tell you how we could help you? He's like, yeah, Nick, go ahead. Then we basically share. We prescribe the solution. We share what we do, how we do it, how it's going to help for you in your particular case. And then we have a way how we state our price. So there's two options how we state our price. One option is we use incentive-based pricing, which means if you make a decision on the call, the price will be lower. The second thing what we use is a success-based price, which means we ask him something like this, and I will try to make it precise because I don't have the script with me. So what I can do for you right now is that if you agree that you're going to make a review of our services and you're going to give us 3 references from the services that we're going to help you with, we can give you this special price, which is X amount of euros. But you have to agree to do this and that after a successful campaign, after a successful partnership. This is something we do. It kind of helps the client see us as a more... like a guarantee, I don't know, they feel more safe when we say this kind of way. Because they know we're going to get the results, and we ask them upfront to give references and to give a testimonial about our help. Okay? Un tad ir darbs ar iebildumiem. Viņi saka, I don't have the time, I don't have the money, I need to speak my spouse. Now is like any objection you can think about. Un tad we handle it. We have to handle it. Mēs darām vismaz... Viņš mums pasaka, nē, tad sākas pārdošana, un vismaz 3 reizes mēs dabūjam. Viņš pasaka, nē, un es zinu, ka tas džeks, viņš pat dabūs vēl 6 reizes, to pateiks, nē. Un tikai tam viņš liksies, nu, atmetīs ar roku tam dīlam. Tad ir vēl svarīgi, kad jums ir sastais solis, jums ir follow-up process, ja klients nenopērk. Ka jūs nepazaudējat viņu vienkārši tikai tāpēc, ka viņš pateica, nē, zvanu laikā. Ka jums ir kaut kāds follow-ups. Restīvi, kā jūs uzfollowpojat? Mums, piemēram, tikko no Amerikas no Kanādas noslēdz dīlu. Viņš bija pieteicies pagājušajā gadu oktobrī, tikšanās bija janvārī, vēl viena tikšanās bija martā, un aizvakar Tomas uzfilmēja vidiku. Hey man, this is our office, how are you doing? I hope you're doing great. Are you ready to rock and roll? I have something special for you. Can we jump on a quick call? The guys, yes, jump quick call, paid. Uzreiz. Ja? Tā kā mēs, piemēram, follow-ups taisam, ļoti būtiski. Tad ir,
Ja klients pērk, jums ir jābūt skaidram uzņemšanas procesam. Šis ir baigi svarīgi. Mēs ievērojam, ka ja klientam jūs nevarat pateikt, kas pie vēl notiks, tā ka viņš samaksās, vai arī bišķiņ parādīt, viņi neticēs jums, neusticēsies. Tur trust barriers baigi grūti ir ārzemēs. Nu, ļoti jāmāk ir to trust uzbūvēt. Jums jāparāda, kas notiks tālāk. Jums jābūt procesam, kur iesaistās vēl trešā persona. Un kā mēs to darām? Šis ir tāds haks, ka šis mums... Es to reāli maksāju naudu, lai šo uzzināt. Tas haks bija tāds. Tā, ka klients saka jā, mēs taisam uzreiz WhatsApp grupu, kur ir vēl viens cilvēks, un viņi dabū iekšā, zvan laikā. Zvan laikā, kā uztais WhatsApp grupu, tas cilvēks, kas uzņem to klientu, uzreiz sūta ziņu. Hey man, excited to see you here, this is our onboarding process, this is how we can onboard, this is the link, this is that guy, looking forward to you. Un viņš jau nav samaksājis. Un viņš jau, ko tas dara? He gets step in the door, you know? He gets to see this real company, real people, tas nekā, viņiem visiem foršas WhatsApp bildītes nav tādas izlās, ne? Tas arī palīdz. Nu tas, un uzreiz, boom, it's ok. Tad, jā, konteksts no piegādes komandas, es tagad to tādēļ pateicu, un vienmēr jums vajag ieplānot nākamo soli. Viņš pērk, nepērk, viņš nezin, ko darīt, vienmēr ieplānojot nākamo soli ar klientu, viņam sarunātā laikā, un pēc tam vēl follow-upot, ja neceļ. Kā mēs zvanam klientiem? Restīvi, Eiropas Savienībā mēs zvanam caur LMT, WhatsApp, vai telefoni, mēs tad ir telefoni. Vienīgi Eiropas Savienībā telefoni ir ļoti dārga, nu dārga. Un tad Amerikā, UK, Austrālijā mēs zvanam no Zadarma. Ir tāda risinājuma šitās te, Zadarma. Un e-pasts mēs sūtam caur G Suite un mēs izmantojam Pipedrive integrāciju. Un reku varat redzēt, kā izstāst tas, kur mums ir pa tām piecām dienām, kā es jums teicu, kad iet caur tam flowam. Un ja nav, tad mēs viņu lostojam. Un tur ir kontakt, mums ir tā, kad ir pieteikums, otrā diena, trešā diena, ceturtā diena, piektā diena, saziņa, tikšanās ieplānot, piedāvājums, darījums. LIA ir tā, mēs izmantojam LIA priekš reklāmu materiālu veidošanas, ja, kas varbūt video, bilžu editings, kaut kā tādu. Mēs izmantojam priekš reklāmā, gan YouTube, Google, Facebookā. Mums LIA atgriež naudu, ka mēs tērējam naudu Facebookā vai YouTubeā. Ja? Tad mēs vēl izmantojam priekš mājaslaps atjaunošanas, mēs izmantojam LIA naudu, mēs paši personīgi, reāli. Mūsu klienti izmanto LIA arī par mūsu pakalpojumiem, restīvi, ja viņi pērk kaut ko no mums, viņi var atgūt arī apakaļ, vai arī reklāmām, mājaslapām, video, un vēl ir iespējas ar LIA dabūt atpakaļ naudu programmatūrām. Bet es ieteiktu pirkt jums uz gadu viņus visu, tāpēc, ka tad būs vieglāk to visu, tāpēc, ka katru mēnesi tur, ak, Dievs, nu, baigais šakars. Tam vēl var atgūt naudu no LIA. Principā, jūs visi, kas jūs man pateicāt šeit, jūs to varētu kandidēt. Neviens nav tāds, kas nevar. Vienīgi varbūt tu nevar. Jā, es atceros. Es jau zikās jau atceros, kā teicu. Nu jā, un cik jūs tur varat ko dabūt? Gadu laikā, 60 tūkstoši laikam, un te ir files, kur tas viss ir rakstīts, principā. Es te nestāstīšu, tāpēc, ka es neesmu kāds LIA eksperts, bet te ir viss rakstīts, kas var dabūt, jūs visi varat dabūt. Bet vēl viena lieta, ko es ieteiktu, vēl smagi izvērtēt, vai jūs to eksportu gribat, jo realitāte tāda, ka ikvienā no jūsu nišām jūs Latvijā varētu aizsīt no 50 vai miljonu gadā izigē. Jā, nu vai tas ir vajadzīgs, zin kā. Jūs varbūt gribat to eksportu, bet no manas pieredzes tas eksports ir liels čakars. Nu, reāli grūtis ir, tas nav vienkārši, tas čista nav vienkārši, nu čista. Varbūt kādam ir, kas iet ritīgi viegli, bet man tas neiet točno viegli. Bet mēs redzam tur to silver lining, ka mums tāds sanāk, bet tas nav tik vienkārši, tas čisti nav viegli. Tad, reku man ir dāvan jums visiem. Jūs šo dāvanu varat dabūt ei.uz sleepsuite.ne/media-dāvana. Kas šis ir par resursu? Šis ir tāds gada plānošanas fails, ko es izmantoju jau 2 gadus savā uzņēmumā. Man viņš izstāsts viņam bišķi savādāk. Un mēs šeit sakojam līdz galveniem radītājiem pa mēnešiem, saistībā ar ienākumiem, saistībā ar pārdošanu, saistībā ar mārketinga daļu, ražošanas daļu, un mēs tam visam sakojam līdz arī pa nedēļām, kā šeit redzams. Mums viņš mums izstāsts bišķi savādāk, mēs viņu esam pielāgojuši, bet šis ir tas, no kā es viņu... Šis pirmā versija, ko es uztaisīju, vienkārši man ir pielāgots man. Šis ir vairāk, tā kā principā, ja vienam no jums derēs. E-komercijā jums šis varbūt nav tik būtisks, bet tiem, kam nav e-komercijā, šis ir baigi labā lieta. Tā, to jūs varat dabūt, kā jūs teicu, ei.uz, sleepsuite.ne/media-dāvana. Tā, mūsu pieredze, nu, mēs esam strādājuši vairākas, es tikai 10 sagatavoju.
HK čiperpārts, pārdošu šķeldotā rezerves daļas. Pirmajos trijos mēnešos 50 klientu, vairākus gadus strādājām. Ļoti veiksmīgi viss iet. Viņiem arī pieredzes tāds labs piezīme. No 8 pieteikumiem viens pērk. 8 potenciāli klienti, viens pērk. Un viņi labi dara pārdošanu. Un es jūs varbēju, viņi izmanto reāli WhatsApp arī, lai to darītu. Jā. Tad Extend Design, Džeks no Čehijas. Mēs dabūjām 26 dienās reāli 10 klients, kas maksāja no 2 līdz 20, man liekas, 5 vai 26 tūkstoši par pakalpojumiem. Tāda Blue Shock Race, nu tur ir desmitiem dariem, ražo un pārdo elektrokartings un halles. Tad ir Kosters, kas bija ļoti daudz pieteikumu elektroinstrumentu un smilšpapīru iegādē Lietuvā. Tad mums bija tāds tequila design, 2 klienti 30 laikā, Islandē, meita no Polijas, Eli no Kanārijas salām, tie pakalpojumi. Tequila design, Eli tie pakalpojumi. Tad ADK, 240 potenciāli metāla apstrādes uzņēmumi, kas grib sleep mašīnas, tie ir tā kā B2B. Tad Seneco, 145 potenciāli klienti uz metāla izstrādes, iegādi, Baltijas valstīs arī uzņēmumi. Tad tipari, tas ir no Kolumbijas Džeks, ka mēs palīdzējām dabūt klientus Teksasā un Meksikā. Tur viņš pirmajā mēnesī dabūja 3 darījumus, 2K, 2K, 18K, 3D vizualizācija, tā kā tev arī līdzīgi. Tad NPIX 100 plus celtniecības uzņēmumi mēnešu laikā pieteikums maksā ap 10 eiro. Un, protams, ir vēl, vienkārši šī ideja ir tā kā salikt. Un, protams, mūsu paša pieredze, ka mēs reklamējamies un dabūjam klientus no Amerikas, Kanādas, Eiropas, UK, Austrālijas. Tā. Nu jā, vai ir kādi jautājumi? Tad varētu būt jautājumi daļa. Pēc tam es varu pastāstīt, kā mēs varētu sadarboties. Kādi jautājumi varbūt? Reāli manam produktam tas nav tūkstoši. Ir 100 eiro dienā. Cik tev maksā produkts? Vidēji. 200 eiro. Ā, nu, kad tas jau nav slikti. Tev jāstāv ziņš. Inš divi. Ļoti labs piemērs. 200 eiro, jā? Cik tev pašas maksa? Šādai 200 eiro pašas maksa. Ā, nu, normāli. Tas ir tikai ražot, vai tas ir arī administratīvās izmaksas vēl kaut kas? Nē, tas ir ražošanas. Tikai ražošanas. Un tu pārdo Somas, jā? Jā. Nu, vot. Kā es darītu, ja Somā? Es darītu sakojoši. Tev, lai Somas pārdot e-komercijā, tev jāsaprot vienu lietu. Tev pēc tās vilka metodas ir jāuztais afigenais piedāvājums, un tas visu laiku jāreklamē. Iedošu tev piemēru. Tas varētu būt piedāvājums, kur tu ar telefonu tagad rādi to produktu, tu rādi, jā, telefonu vai e-komercija, tad nereāli labi strādā šitie te produktu video, kur rāda, kāds izskatās, unboxing, how it feels, bla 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 bla. Tu iedošu piemēram vienam variantam. Tev ir liela soma, un tev ir dāvana, kaut mazā soma, nezinu, kaut mini soma. Un tu teici sāki, šī soma tur maksā 300. Mums tagad ir īpašais summer discount offeris. Tikai pa 200. Un ziniet, kas vēl ir traki? Mēs vēl to šito somu dosim klāt bonusā. Tas ir viens variants. Šitādus te. Tādiem var laist. Reāli var laist. Un tu var dabūt to, ka tev šitādu produktu izmaksā pārdot pa 20 līdz 50 eiro. Jo tev vissvarīgākais būs tas, cik tev izmaksā dabūt vienu reālu pirkumu, kur cilvēks tev reāli iedod naudu online. Šitas ir ļoti realistiski. Ja tu uztaisīt, kur tev ir, es nezinu, tur family packs, es nezinu, cikā jāizdomā tur, tiem tev stāv kaut 20 somas, un šitā e-komercijā jo trakāk, jo labāk, ja tu gribi reāli pārdot. Ja daudz e-komercijas zin, ko dara, es jums tā parādīšu. Un šitā ir milzīga kļūda, ko es redzu. Bet es nesaku tieši tev, vai ne? Tas nav tā kā uzbrauciens, vai ne? Kur bija? Vot rekord. Viņi izmanto antipiedāvājums. Daudz, kas sāk e-komercijas, izmanto antipiedāvājums, jo viņi grib būt. Es gribu būt brendī, man vajag baigo brendu, un es esmu broke. Un viņi antipiedām izmanto. Ir īpaši sākumā, jums labāk, jums vajag dabūt word out, you need to get some clients, you need to get client experience, you need to get their user generated content, you need to get reviews, and then you can become brandy shit. All of them in the beginning are inš. Bet discounts, atlaides, 90% off, zinu, viņš šķiet crazy, tāpēc jau pēr. Tas ir tā vajag darīt no sākuma. Pēc tam tu var aiziet uz tādu, tā kā, varbūt Louis Vuitton, kur tev nekad atlaides nav, vienkārši viss maksā dārgu un viss pērk, tāpēc, ka vajag statusu. Ar tavu preci tev nav tas brands, ja Kim Kardashian nestaigā ar tavu somu, tev nav status. Tavam produktam nav pievienoties status.
Un tad ir grūti to darīt, ja tu gribi brendi. Tāpēc jums vajag milzīgas kaut kādas oferus, diskauntus, bonusus, limitēts daudzums, limitēts skaits, kolekcija, viens eksemplārs, tikai viens, šis soma maksā 500 eiro. Tikai mēs pārdosim 9 cilvēkiem, tikai. 9 cilvēkiem pasaulē būs tikai šis soma. Protams, tu varētu. Protams. Nē, nu, vai nu... Reāli cena, tad ir visnepareizo klientu dabūšu. Nē, nu kā, tu gribi dabūt klientu tādā veidā, kā tu nezaudē naudu. Tavā gadījumā tev produkts maksā 200, pašas maksā 60, tev vajadzētu būt happy, ja tu vari iztērēt 100 eiro un dabūt šitādu pirkumu. Tev vajadzētu būt happy. Tu varbūt teiks, Nika, es neko nenopelnu. Es teiktu, piebremzē, tu be happy. Tas ir okay. You're getting the word out, you're getting some movement. Un lai pa 100 eiro pārdot 200 eiro somu, tad lašāra varētu to caur adiem pārdot. Nu var izdarīt to, to var izdarīt reāli. Nav, nu, to var izdarīt. Jo tu esi gatava, labs piemērs, mums ir klients tās LED akcijas. Uztaisīja jaunu internetu veikalu. Pirmajā mēnesī uztaisījām 110 tūkstus pārdošanā. Pilnīgi nulle internetu veikals, nulle, nu tā kā tik-tiko. Pirmajā mēnesī uzreiz 110 tūkstus uzreiz adiem, viss ar adiem. Un cik, kā es domāju, cik iztērē atdos? Kā es domāju? Nē. Kaut kāds, no 5 līdz 10 bija mājas. Jā. Bet jābūt arī gatavam tērēt naudu, vai ne? Bet jādomā visu laiku, cik paliek pāri un cik ir tās starpība. Un vissvarīgais, cik izmaksā un cik dabūt. Jā, Latvijā. Jā. TikTokam ir tā, ka jūs varat TikTokā taisīt kontentu, bet Latvijā TikTok nevar reklamēt. Tu nevar Latvijā rādīt TikTok reklāmas. Kā ar B2B, teiksim, ir klienti, nu, kuriem varbūt vārda, bet visticamāk nu, nebūs Instagrams vai Facebooks tā galvākā platforma, teiksim, fond manager, kur ņem vārdu. Varbūt, bet nu, visticamāk nepārdos Instagramā, nu, kur ir LinkedIn vai Google Ads, jums ir ar to pieredze, jo te pārsvarā viss uz tā jūtas. Vairāk ir uz privātiem klientiem B2C, bet nu, kāds ir tās nianses B2B, teiksim, salīdzinot ar šo te. Nu, vot, šitas ir labs jautājums. Un šitas ir tāda lieta, ko, man liekas, daudzi gets confused. Piemēram, es braukšu atkal vēl vienreiz tur, bet es biju teicu uz Ameriku, ne? Mēs bijām nopirkuši tādu grupu mācīties ar amerikāņiem. Un tur ir džekas pārdod no 5000 līdz dargākais produkts, ko 100 000, ja? 100K. Un šitas ir tas, ko daudzi tā domā. Daudz domā, vot tur izteikt, piemēram, FB, Insta, vot tas ir B2C. Un daudz domā, LinkedIn ir kaut kādā veidā pēkšņi B2B. Nu tā daudz domā. Tas, ko es tur sapratu, tā ir mans novērojums. Es nesaku, ka tā ir. Vienkārši mans novērojums un arī, ko es novēroju esmu. Kad reāli abās divās vietās tie cilvēki ir. Jo viņi visu uzskata, un arī es tā uzskatu, kad viss tas ir cilvēks cilvēkam. Jo tie paši fondu menedžeri, viņiem tāpat patīk meitenes. Ja viņš moški ir CEO pazaudējis vai nav draudzeni, viņš varbūt ieietai Instagramā, viņš varbūt ieietai Facebookā, viņš varbūt ieietai TikTokā. Un vissvarīgākais, ko mēs redzam, kas uzrunā vairāk tos B2B, kam ir reāli nauda vai kas ir varbūt tādā uzņēmuma līmenī vadītāji, tur tie turti cilvēki, ir tas messaging. Nu tā kā tu viņu uzrunā? Un ko mēs vēl esam ievērši, šis labi punkti. Šeit parasti būs dārgāk vienkārši dabūt to klientu. Tas tīri ir matemātikas, tāpēc, ka tev izies cauri daudz vairāk tie cilvēki, kas tāpat reaģēs, bet nav tas ideālais fits. Tas tāpat kā mums piesakās, kur mums ir reklāmas, tikai priekš arhitektiem, interdiziem, es jums parādīšu šo reklāmu, tikai priekš tiem cilvēkiem. Un mums piesakās 10% arhitekti, kas taisa 10K plus, Nu, šis ir uz tikšanos, jā? Uz tikšanos. Nevis uz adiem tur ir vēl sliktāk. Un tad 90% ir arhitekti, kas taisa tā kā zem. Tas būtu, laikam, šitā. Pareizi? Es domāju, zīkā nevar kļūdīties, tad sarās man. Bet 10, jā? Šitā atšķirība. Un tie arī ir šeit. Un mums nāk tādi cilvēki arī, kas taisa tur miljonus gadā ar arhitektūru. Jā? Bet viņi ir daudz mazāk. Mēs esam laiduši tā, ka paralēli LinkedIn un sociālas medijas,
Un mēs redzējām, ka tie LinkedInā piesakās ļoti līdzīgi cilvēkiem sociālajiem tīkliem, vienīgi tie LinkedInā maksā visdārgāk. Un kāpēc tā ir? Tas LinkedIn platforma, viņa nav tik attīstīta ar to media buying. Viņiem tāpat infrastruktūra nav tik attīstīta. Restīvi, tur tev tas CPM, kas ir maksa par 1000 impresijā, viņš būs daudz lielāks nekā social media. Kas tagad gan ir forša lieta, ja jums ir education tipa produkts, ir īpaši education tipa produkts, ir YouTube. Ja jums ir education tipa produkts, vienīgi YouTube'ā no pieredzes jums ir reāli jāmāk runāt kamerā. Vai arī jānohairo kāds, kas reāli māk runāt kamerā. Jo tur ir reāli jābūt, nu, vai ne kamerai, bet māk ierunāt prezentāciju un ierunāt kaut kāds cilvēks. Jā. Un ar tām reklāmu leņķiem arī, piemēram, ko mēs sapratām, mums tagad iet ar Vladu, ko mēs taisam reklāmas, es jums parādīšu dažas. Tas ir mēs. Hey, architects and interior designers, if you have the perfect business, if you have the perfect life, the perfect marketing, this is not for you. However, if you have the desire to grow, desire to get new clients, the desire to achieve the next level, I have something for you. Un tas leņķis bija tāds, kad mēs iepriekš sākām tur, grib klients, lai mēs tāds, un tā kā savādāk, redzēja, ka savādāk, tas bija tas messagings, tas sākuma punkts, un tas viss, bet ko es tur saku, un kā es to saku. Te tas leņķis bija, ja tev ir perfektā dzīve, perfektais biznes, šis nav priekš tevis. Bet, ja tev nav perfektā dzīve, perfektais biznes, man ir priekš priekš tevī, ja tu esi arhitekts un interior dizainers, ja? Ja es sākumā pateicu, kam, tad es pateicu, pirmais teikums, redzat? Arhitekti interior dizainers, redzat, uzreiz. Un tā mums ir citi, piemēram, šitāds tēšīts bija, man liekas, pa Tomu, man liekas, viens no tiem ir pa Tomu, paga. Ja šis tas pats, un šis būs tāds savādāks. Teiku šitāds, piemēram. If you want to scale your business just like Tom, who attracted 10 clients. Šis ir tā kā, mēs izmantojam case study no mūsu reāla klienta. Un tad mēs izstāstam pa viņas problēmām, pa viņas struggle'iem, un tad mēs sakām, okay, tā kā viņš sāk darīt šito, viņam bija visi atvērās. Un tad tu arī tu gribi izdarīt, nāc piesakies. Nāc uzzini, kā. Sapratu domu? Bet visam šitam te educationam, visu šitam procesam ir tā kā, baigi svarīgi, kas notiek pēc tam, kāda ir komunikācija, kā jūs sev parādāt, kā notiek komunikācija, vai, nu, zin kā, tur ir daudz, ļoti daudz faktori. Nu, kā jūs, ja jūs gribat ar mums partnerību, un kā mēs varam jūs palīdzēt sasniegt rezultātus, mēs varam palīdzēt gan Latvijā, gan ārzemēs, tas, ko mēs palīdzam izdarīt. Pirmā lieta, es personīgi arī ķeros klāt, palīdzu ar to, kā to darīt, kā labāk būtu jums to darīt, lai veiksmīgāk iegūtu reāli maksājušu klientus, kas nozīmē apskatīties uz jūsu cenām, uz jūsu produktiem, uz jūsu tirgu, jūsu resursiem, kur labāk to darīt, kā labāk to darīt un tā tālāk. Tad mēs esam tie, kas palīdz uztaisīt piedāvājumus, respektīvi, kā kuru izvēlēties, kurš būs labāk no mūsu pieredzes, kas strādā labāk, kas nestrādās tik labi. Tad trešais, mēs taisām tās reklāmas pēc vilku metodes ar tiem tekstiem, virsrakstiem, visu to, ko es jums rādīju. Tad mums ir reklāma vizualizācija, veidošana vai filmēšana, respektīvi, šādas reklāmas, ko jūs redzējat video rullīšus, mēs tādus filmējam, iedodam jums skriptu, ko teikt, kā teikt, lai jūs tādu varat reāli iefilmēt. Un tad mēs arī taisām tās bildes citreiz, zin kā, ne visiem vajag video, ir arī šitādas te bildes, tos arī mēs visu taisām, visus kreatīvos, visus mēs gatavojam. Un montāžs, protams, viss tas. Kampaņas mēs menedžējam tā, kā es jums rādīju, viņus uzstādām tā, kā es jums rādīju, nu, nerādīju, bet tā, kā es jums stāstīju. Tad mums ir, mēs palīdzam ieviest CRM-us, tos tracking sheets, atsakojums tabulas, mums jau ir sagatavs gatavs, ko jūs vienkārši paņemsiet un sāksiet izmantot savā biznesā, vienkārši pielāgosiet savām vajadzībām. Un mums ir iknedēļas saziņa par rezultātiem situāciju un ir vēl dažādi bonusi, kā piemēram, mēs katru nedēļu varam jūs mācīt par pārdošanu, katru nedēļu piesaistīt pie tā. Vēl pie tā, kā jūs paņemt maksājumus ātrāk, kā sastāvēt maksājumu sistēmas, kā izmantot, piemēram, e-komercijas veikaliem Kevinu, kas ir īstenībā baigā fīča, kur tu maksā tikai 5 cents par transakciju, nevis 2%, kā ir citur. Tā baigā fīča, jā. Un vēl visādas bonus lietas.